Re, viss ēters ir te! Bet Saeimā gaidāmi Jurģi izraudzīta ēka, uz kuru parlamenta remonta laikā pārcelsies deputāti. Tā kā arī bijušajā valsts ieņēmuma dienesta mājā Vecrīgā nepieciešams remonts, lai to pielāgotu parlamentāriešu vajadzībām, pārvākšanās notiks tuvāko gadu laikā. Turpina Madara Līcīte. Saeimas ēkas sienas ir saplaisājušas gan no ārpuses, gan iekšpuses. Daudz vietu plaisas aizkrāsots, taču vairākos kabinetos un gaitiņos ieiet aizliegts. Pēc veiktajām ekspertīzēm 80% kanalizācijas sistēmas ir uz sabrukšanas robežas. Šī ir valsts pirmā māja, ar ko sākās Latvija. Ar satversmes sapulci. Un tas ir ļoti simboliski, ka 100 gadi ir piedzīvot. Un tagad mums ir jādomā, ka šo ļoti faktiski Latvijai nozīmīgo un simbolisko namu, kā mēs viņu varētu atjaunot kopā ar visu Latviju. Sadarbībā ar valsts nekustamajiem īpašumiem pēc ilgiem meklējumiem atrast ēka, kurā uz laiku atradīsies parlaments. Tā ir bijusi valsts ieņēmuma dienesta māja blakus Saeimai Smilšu ielā. Arī šā ēkā ir nepieciešams remonts un galvenais jāpārbūvē zāle, kurā vienlaicīgi var strādāt 100 deputāti. Ir plānots, ka Jekabu iela esoša Saeima ēka būvniecības darbi būs uzsākti 25. Gada. Tā kā ir loģiski, ka mums vajag līdz 25. Gadam pabeigt gan remontdarbus, gan pārcelšanas darbus. Saeimas ēkas rekonstrukcija vērienīguma ziņā būs lielākā kopš neatkarības atjaunošanas, jo nama atrodas daudz vēsturisko zāļu. Lai pēc iespējas labāk ēku varētu atjaunot un restaurēt, izveidot konsultatīvā padome Valsts mākslas muzeja vadītājs Māris Lācis vadībā. Ir apdraudētības sajūta. Mums nokrita marmora gabals kāpnēs, teiksim, ļoti labi, ka tas bija tajā brīdī, kad cilvēki vēl šeit nav agri no rīta sešos. Mēs esam arī ieviesuši tādu režīmu, ka šeit nenāk vairs ekskursijas aplūkojot Saeimu. Esam izvākuši no šīs telpas Saeimas dāvanu skapjus, kas kādreiz šeit bija novietot. Ir slēgts arī Saeimas priekšsēdētājs biedra kabinets. Mēs mēģinām dzīvot tādā ļoti saudzējošā režīmā. Projekts ir ļoti sarežģīts un izaicinājumiem bagāts. Ņemot vērā ēkas nozīmīgumu, protams, tas ir ļoti liels un interesants projekts. Un mēs esam pagodināti, ka tieši mēs to projektu realizēsim. Bijušās vidu ēkas pielāgošana parlamenta vajadzībām varētu izmaksāt ap 7 miljoniem eiro, bet Saeimas nama remonts ap 34 miljoniem eiro. Tā kā vispirms jāpielāgo jauno ēka parlamentāriešu vajadzībām, pārvākšanās varētu notikt tuvāko 2 gadu laikā. Ēkā ir 5 stāvi, un tā visa tiks atvēlēta deputātu vajadzībām. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.